Re, viss ēters ir te! Vēlēšanas ir vienīgais legālais veids, kā varu ņem tauta. Un ja tauta neizmanto šīs iespējas, tad notiek tas, kas pašlaik Krievijā. Tā par vēlēšanām saka Twittera konvoja organizators Reinis Pozņaks. Ar viņu sazinājās kolēģi Aiki Ince. Reini Pozņaku sazvanām ceļā uz Harkivu, pēc tam viņš dosies uz Izjumu. Viņš ir Ukrainā, lai saprastu, kāda palīdzība frontē pašlaik nepieciešama. Un kas tieši jāved uz atgūtajām teritorijām, kuras jāatjauno. Un tieši demokrātija arī šobrīd ļaujot Ukrainai cīnīties par savu zemi un brīvību. Ukraina tādā ziņā varbūt ir daudz apņēmīgāka kā mēs. Un ja viņas kaut kas neapmierina, viņi iet ielās un panāk šo vēlamās izmaiņas. Tā kā arī to mēs no viņiem varētu mācīties. Vienkārši saprast, ka vāri piedara tautai. Tikai viņi ir jārealizē. Un tāpēc varbūt arī Krievija ir tur, kur viņi ir, ka Krievijas tauta šo varu ir atdevusi un negrib ņemt atpakaļ. Un, diemžēl, tieši šā iemesla dēļ arī Ukraina par to maksā ar savām dzīvībām. Pozņaks uzskata, ka šīs vēlēšanas Latvijā ir ļoti izšķirošas un iešanu balsot sauc par sava veida mobilizāciju. Ietekmīgākais saraksts ir vēlētāju reģistrs. Un vienkārši ar šo ietekmi neizmanto, kādu brīdī var attapties bez viņas. Un tāpēc ir svarīgi to darīt sevišķi šobrīd, jo nu, teiksim, tāda politiska mobilizācija ir varbūt tā, kas mūs var pasargāt no militāras mobilizācijas nākotnē. Taču pat ar visatšķirīgākajām programmām un uzskatiem ir jāatceras viens. Mēs katrs esam daļa no Latvijas, un Latvija mums ir viena. Un mums ir kaut kā jāspēj visiem vienam otru cienīt, respektēt un spēt sadarboties, lai šo valsti veidot un arī nosargāt. To, ka Latvija var, apliecina arī Twitter konvojs. Ar daudzu ziedotāju atbalstu un iesaisti 728 apvidus auto jau nogādāt uz frontu Ukrainā un palīdz cīņā par viņu un mūsu brīvību. Aiki Ince, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.